Kaut arī skolu apvienošanas projekts visvairāk ietekmē skolotāju darbu un skolēnu mācību vidi, gan pirmās, gan otrās vidusskolas pārstāvji uzskata, ka viņu viedoklis lēmumu pieņemšanā netiek ņemts vērā. Principā mēs visu, gan tas jau sākās jau ziemā, jau decembrī sākās, mēs uzzinām no preses, no nejaušībām un mēs par to, ka ir jārunā ar cilvēkiem, jo izglītības sistēma visa sastāv tikai no cilvēkiem, no bērniem, no vecākiem, no skolotājiem. Un ja ar mums nerunā, tad kādas tie ir prioritātes? Mēs saprotam vienu, tad tā ir tikai nauda. Mūsu skolā tiešām ir tās tradīcijas, kas vieno skolēnus, jo skola nav ļoti liela, tai pašā laikā mēs esam kā viena ģimene. Un mēs kaut kā nekad nelikām pirmajā vietā naudu. Šobrīd mūsu pašvaldība pirmajā vietā liek finansējumu, liek naudu. Tā ir pirmajā vietā. Bērnu intereses ir kaut kur aizmugurē, kaut kur pabīdītas, gan jau iztiksiet. Pašvaldība kā viena no iemesliem, kāpēc ir nepieciešama skolu apvienošana, min demogrāfisko situāciju un skolēnu skaita samazināšanos. Tomēr skolotāji uzskata, ka skolēnu skaits abās pilsētas vidusskolās ir pietiekams un tā palielināšana negatīvi ietekmētu izglītības kvalitāti. Valstiskā līmenī pat jau runā, ka nu, tas nav normāli, ka ir pārpildīti kabineti, 30 bērni iet uz to, ka tomēr ir 20-22 bērni klasē. Zūd izglītības kvalitāte. Es saprotu, ka patreiz varbūt tiek vērtas skolas ciet, kur nav skolēnu. Bet mūsu skolā skolēnu skaits nesamazinās un uz priekšdienām arī viņš turēsies virs 300. 320, 328, mēs esam jau 5 gadus pēc kārtas. Tā kā mūsu pašvaldības izglītības pārvaldes vadītāja teica, ka skolēnu skaits sarūk, viņš sarūk laukos, sarūk mazajās lauku skolās. Pie mums skolēnu skaits nesamazinās, nedz mūsu, nedz pirmajā vidusskolā. Lai spētu nodrošināt mūsdienīgu izglītības saturu, ir nepieciešams sakārtot izglītības iestāžu infrastruktūru. Šī iemesla dēļ plānots apvienot Madonas pilsētas 1. Un 2. Vidusskolu, tādā veidā piedāvājot arī speciālās izglītības programmas. Piemēram, bērniem ar mācību programmu apguves traucējumiem, kā arī tiktu efektīvi izmantoti finansu un cilvēku resursi. Mēs būtu struktūrāli sakārtojuši izglītības sistēmu pilsētā, kas dot arī zināmu sinerģiju uz visu novadu. Mēs būtu izveidojuši divas teiksim, stabilas izglītības iestādes pilsētā, tā būtu Madonas pilsētas vidusskola un Madonas valsts ģimnāzija. Bērnu nav un no laukiem bērnus piesaista un šeit uztur trīs vidusskolas. Vakarskola vēl skaitās ceturtā. Nu, tas ir padaudz un tas nav tikai Madonas. Šeit visā valstī notiek tās reformas tikai tāpēc, ka vienkārši nav bērnu, nav skolnieku un uzturēt tikai uzturēšanas dēļ. Nu, tas arī nav pareizi. Plānots, ka apvienotā Madonas novada vidusskola darbību sāks pēc 2 gadiem septembrī, lai sakārtotu un modernizētu mācību vidi, apvienojot Madonas pilsētas vidusskolas, tiktu piesaistīts ERA finansējums aptuveni 800 000 eiro apmērā. Šis ieguldījums pilnveidotu mācību vidi un nodrošinātu mācību procesu augstā kvalitātē.